piecdesmitā gadījumā, kad es strādāju par zirgopēju, es strādāju Jaunmārupē pie zirgiem. Es kādu man patīk ļoti dzīvnieku. Man arī tagad mājās ir sunīce, šēre mums ir tāds, tas par šī, tu jau zini, jā. Šēre, tāpēc šīs terjeras tāds. Man patīk dzīvnieki, es ar viņiem, vai... Un man arī zirgi patīk, un es strādāju pie zirgiem. Pa zirgopējiem. Nu, es... Man tur normāla auga bija viss, un... Un... Diezgan ilgi es tur strādāju. Nu, vienkārši man sveidienās bija braucis uz Dievkalpiemiem Rīgā, un tad man vasarā nelāja, jo tur vasarā nebija, kas man aizvieto, jo tās meitenes, kas man varēja palaist uz Dievkalpiemiem, tās braucis uz sacensībām, tur bija sporta zirgi, un nevarēja, nebija, kas man palaist, un es dabūju aiziet no darba, jo es netiku uz Dievkalpiemiem. Jo man jau Dievs ir pirmā vietā. Jo, zin kā, ja? Ja Dievs ir pirmā vietā, tad viss pārējais ir savās vietās. Kamēr Dievi ielīdz pirmā vietā, viss tev dzīves sakārstīsies. Un es arī, man bija spiests aiziet no darba tikai tāpēc, ka netiks uz Dievkalpiemiem svētdienās. Nu, un, tā, un tur strādāja kāda meitene, kas trenēja zirgus, un viņai pusgadu jau bija aizskat uz vienu ausu, un viņa nedzirdēja šo ausu. Es cik atceros, laikam tā bija labā ausa. Nu, tas varbūt nebija svarīgi, viena ausa bija vai labā vai kreisā. Es ar šo meiteni draudzējos, nu ne jau tā draudzējos. Nu, viņa jau bija jauna daudz, jauna, ka man ir neesmu jau pedofīls, nu, bet nu... Es vienkārši viņu draudzējos kāds cilvēks. Draudzējos un viņu, un mēs par visu ko runājāmies. Un viņa man izstāstīja, ka viņa iet ausa. Es jau nezināju, ka viņa viena dzird, otra nedzird, viņa te varētu tā ievērāt, ka viņa nedzird. Un viņa man stāstīja, ka viņa nedzird ar vienu ausu. Es jau gribēju teikt, ka ieiet pie no šitiem izskalots un daudz. Ieiet pie ārsta, viņa kā citreiz aizskrīt, kaut kāds sēst, tur iet vai kas. Jāizskalot, bet... Bet man tā pēkšņi tā dīvaina sajūta bija, ka es viņas runāju. Tāds smagums iekšā. Un Dieva gars man, tā kā es jau kristiets biju, Dieva gars man uzrādīja, ka kaut kas jānotiek. Es viņai paskatījās acīs, ieskatījos tajai meitenē acīs un sapratu, ka viņai ir ticība ar meitenēm. Ka viņai dzīva ticība, nemirusi, bet dzīva ticība. Es viņai paskatījās acīs un es redzu, ka tajai meitenē ir ticība. Viņa pat nebija kristiete, bet es jūtu, ka viņai ir ticība. Un es viņai pieskārās viņu pierēju ar roku un teicu, viņa vārds bija Lelda, Lelda, Jēzus Kristus vārdā esi dziedināt. Es vienkārši tā pateicu, un par viņu nonāca Dieva spēks, un viņa tika dziedināt arī brīdī. Viņa bija tik pārsteigta, viņa sāk un priecīga, un viņa sāk zirgt, ka darabā nosīt drēļu. Bet viņa vēl nebija kristiet, viņa, un viņa sāk domāt, vai es neesmu kaut kāds burvis vai dziednieks viņas. Es viņai teicu, nē, ka es esmu tāds pats cilvēks kā viņa. Vienkārši atšķirība ir tā, ka man pieder glābšanas ar Jēzus Kristu. Es teicu, ka man pieder glābšanas ar Jēzus Kristu, un es viņai centos izskaidrot. Paskaidrot, kad mēs nožāvam savus grēkus un pieņemam Jēzus Kristu par savu dzīves kungu un glābē, tad mūsos iemājo, es teicu, Dieva gars, svētais gars. Un mēs kļūstam par Dieva bērniem, un caur kuriem svētais gars izpaužas. Mēs esam kā kanāli, kā instrumenti Dieva rokas. Ja kurš kristiets? Tu jau arī, Nikolai, uzliec rokas stimēm un ceļās viss no ratiņiem un tiek dziedinā. Un viņi tika arī ķirināt, es viņai to visu izskaidro, vai viņi tur daudz saprat, vai nesaprat, es pēc tam aizgaino to darbu, es tagad neesmu viņus saticis. Bet viņi tādī bija, viņi tika dziedinā. Es nezinu, vai tauls viņai bija aizskat uz kaut kāds sērs viekšā vai kas, vai viņai... Bet viņa atklīt svaļā un sāk dzirdēt. Viņa tik priecīgi, bet viņa tā... Un tā es šodien arī esmu izskatījis savu sirdi un sapratis, ka manī nav neviens svētā gara dāvans. Bet zinu, kas paliet, bet svētā garam ir viss deviņas dāvans. Un viņš ir manī. Un tagad es saprotu, ka vienkārši esmu kanāls, ar ko svētais gars darbojas. Pats jau mēs neko nevaram. Tas jau ir Dievs, kas darbojas ar mums. Mēs jau paši neesam nekādi ziednieki, nekādi, mēs esam parasti cilvēki. Tāda kā katrs ir viens. Katrs ir, mēs jau neesam Jēzus, neesam kaut kādi. Mēs vienkārši esam Dieva instrumenti, svētais gads darbojas caur mums. Un, ko es vēl gribēju pateikt? Es gribēju pateikt, ka jums arī tā, ka katram cilvēkam ir, kā mēs, ir brīva vieta. Sirdī. Katram cilvēkam ir
brīva vieta sirdī. Un, kad mēs dzīvojam bez Dieva, mēs cenšamies šo vietu ar kaut ko aizpildīt pareizi. Mārtiņ, klausies, tas tev svarīgi. Katram cilvēkam ir brīva vieta sirdī. Un, kad tu dzīvo bez Dieva, tu cenšies ar kaut ko aizpildīt šo tukšumu sajūtu. Pareizi, tev ir tāds saka tukšums. Man arī tā grābīja. Mēs mēģinām, ar ko mēs aizpildīt? Ar alkoholu mēģina cilvēka, ar cigaretēm, narkotikam, dažādām kārībām. Nav tā, ka gribas aizpildīt, ko es visu laiku trūkst. Man, ka es nebija ar Dievu, man visu laiku kaut kas trūkst. Tāda vajadzēja uz ballītēm iet, tā vajadzēja, lai beigās ar narkotikas un dzeršanas un visādas. Gribu nezinu, kāpēc visu laiku man jau vairāk grib aizpildīt, jau lai tas tukšums vien vairāk paliek. Nevis mazāk, man arī pamūstas atkal kaut kas gribas. Un visu laiku kaut kas nav labi, man visu laiku. Un nekad nav labi. Tad tas pamaz un tas. Un tad sēž pie, tagad puiks un sēž pie datu, ko man darīt? Man vispār nav tāds jautājums, ko man darīt. Man kā liekas, laiks pamāca, man visu laiku ko darīt. Viņiem visu laiku nav ko darīt. Nu, ko lai dators vai cigarets vai kaut kāds. Cietāk jau nav jāgdzīvi. Tāpēc, ka tas tūkšums, un tu nezini, kā viņu aizpildīt. Mātiņ, tu nezini, kā viņu aizpildīt. Un, kad tev tur nav Dievs, tu mēģini visā viņu aizpildīt. Un nekas nenotiek. Un sirds paliek vien cietāk, bieži vien augstā, augstu tā ciet. Un kāpēc tā? Kāpēc tāds tā ir? Ka mēs visādi cenšamies šo sirdi piepildīt ar visām šīm pasaules baudām, bet sirds paliek vien tukšāk. Jo, zini, kāpēc tas tā, mani klausies, kāpēc tas tā? Ka tā brīvā vieta ir domāta vienīgi Dievam. Cilvēks radīts tā, ka viņam tam brīva vieta viņā ir. Un tā ir domāta Dievam. Tā ir paredzēta vienīgi Dievam. Es izstādīšu piemēru. Piemēram, mēs nevaram ielikt kāmīt, piemēram, suņbūdā, pareizi. Un cerēt, ka tur būs viņam piemērot apstākļi, pareizi. Vai otrādi, suni mēs nevaram ielikt tādī kāmīšu būrīti, tas nekam nederēs. Jo sunim ir paredzēta būda, bet kāmītim ir būrītis. Tieši tāpat ir ar mūsu sirdīm. Mūsu sirds tukšums nav paredzēts visām šīm pasaules mēsliem un tām kārībām, ar ko mēs cenšamies viņus piepildīt. Bet tā vietiņa ir paredzēta Jēzum. Tas ir svētajam garam. Šodien ir svētais gars šeit zemē. Jēzus caur svēto garu šeit. Un tad, kad mēs ielaižam Jēzus savā sirdī, tad atkal tā vietiņa kļūst silta, atmaikst un tiek piepildīta. Un tajā vairs nav tukšums. Mātiņ, kad tu pieņem Jēzu, kad ielēja tādā vietā Jēzu, tad tev sirds pilnīgi piepildās, un tev tas tukšums vairs nav. Tev vairs nevajag meklēt savus izpriedus kaut kādās atkarībās, kaut kādās narkotikās, kaut kādās alkoholā. Tev vajag meklēt kaut kādā. Tev vairs nevajag. Bet tas ir svarīgi, tāpēc tos vietiņu piepildīt. Un mums ir svarīgi piedzīt no augšanas katram. Piedzīt no Dieva gara. Jo, ja es Nikodējiem man teicu, tev jāpiedzīt no augšanas, lai tie man no debes valstī. Kā mēs varam piedzīt no augšanas? Kā tur vajag tagad? Jo es piedzīt, kā tu vajag no ļaunu piedzīt? Piedzīt tam mēs tad, kad mēs nožēlojam grēkus un pieņemam Jēzus savā sirdī. Un tad, kad mēs to pieņemam ticībā, tad mūsos iemājos svētais gars. Dievs tā viss ir sakārtojis, tā viņš ir izdarījis. Un tad, kad mums iemājas svētais gars, tad mums šī vietiņa tiek piepildīta, vai šis tukšums nav sirdī. Un tad mums dzīve pilnībā izmainās. Mūsu iekšējais cilvēks izmainās. Mūsu iekšējais cilvēks pilnībā. To viss ir izdarījis Jēzus dēļ mums. Tāpēc viņš nomira pār mums nomira. Jēzus par mums nomira, lai mums būtu pieejams ceļš uz debesīm. Jo nekā mēs citādāk nevaram tikt uz debesīm pie Dieva tikai caur Jēzus Kristu. Viņš ir vienīgais ceļš patiesība un dzīvība, vienīgais ceļš uz debesīm. Un tikai, kad mēs piesaucam Jēzus Kristus vārdu, tad mēs tiekam izglābti. Jo Jēzus Kristus vārdā uzas visi ceļi, kā debesīs tā vēl zemes. Jēzus Kristus vārdam ir īpašs spēks. Un Jēzus Kristus īstenībā, kā es teicu, māju savā vārdā. Jēzus pat nav jāmeklē debesīs, pat nav jāmeklē šeit uz zemes. Viņš mājo savu vārdu. Tikko tu pasaki Jēzus, Jēzus ir šeit. Tikko redzēji, izsaka vārdu Jēzus, ieiet tramvajā, piemēram, un pasaki Jēzus. Cilvēki paliek starkarīs. Viņi
no viņi sāk skautrēties. Un tikai priecīgi, ka Jēzus atnāk un cilvēkiem paliek kauns, ka viņiem nav. Kas ir Jēzus, tie būs priecīgi, oh, čau! A tie, kas nav, viņiem tur paliek kauns. Viņi paprāvē pasaka, viņiem visai to var pateikt, ka vienam kaut cits vārds viņiem nereaģēs. Jo pasaka, Jēzus, viņi visi paliek sarkani, tie cilvēki. Nav vēlēvēs, kad tu runā par Jēzus, kaut kādā visreiz izmainās, viss tādi kaut kādi starāki, a, kad tu runā par kaut kādā pasaules, viņam es necīt, ko tu runā. A, pasaka, Jēzus autobus, es ir prāvēt pārbaudīt. Man puikas aizskina uz otru galvu, viņiem paliek kauns, ka viņi, kad es runāju, es pasaku, Jēzus, viņas reiz čūks autobus, paliek sarkani. Jā, kauns no Jēzus. Nu, tāpēc, ka gan nav cilvēks piedzīmes no Dieva, ka, kas ir kristieši, Dievs reiz pametīs ar roku, o, Mausēja, tie, nav tā, tie, kas pasaulē, viņi paliek sarkani. Mēs arīs braucam vakarā vēli no Rīgas uz Talsienu ar autobus, un es vienu sarunājos par Jēzus. Cilvēks sāk uztraukt, es sāku nervozes palikt. Viņiem tas vārds Jēzus ļoti, jo tas Jēzus, viņš kā tu pasaki, Jēzus tā, viņš ir šeit, un viņš reiz, nē, cilvēki jūtās. Paprobē, izprobē, tu redzēsi. Es nenaloju tā īstenību. Paprobē, pasaki, ja es aiziet tādu brauksu mājās, pasaki, Jēzus, tu redzēsi cilvēki. Mums nebija paskatīts, vai domās, ka tu esi dīvains, vai domās, ka tu ir gaunis. Atcītus tu vārdus, pateiks, viņi pat necirdēs, ko tu saki. Tu var stāstīt visu ko par narkotikā, par dzēšanu. Vienmēr neklausies, ko tu runā. Pasaki, Jēzus, tad viņi reaģēs. Nav tā, Kristēri? Nav kāds vārds, es saku, viņi pat nedzird to. Es citi stāvu, man stāvu blakām jautājumu, savu runā par visādām lietām, visādām tur izvērtībām. Cilvēki mums nedzird, ko viņi tur runā. Pasaki, Jēzus, un es visu. Visu. Nav tā, Igar. Paprāvēt. Un tā kā, lai mēs piecīm no augšanas, mums ir jāpieņem Jēzus. Un tad, kad mēs pieņemam Jēzus, tad mūsu dzīves izmainās. Ja mēs tiekam atbrīvot no slimībām, un ja mūsu sirdī nav piepildīts ar Jēzus, tad tā slimība atnāk atpakaļ. Saprotiet? Mēs izdzenam ļauno garu, un ja nav tev piepildīts ar svēto garu, ja tevi nav Jēzus, viņa, zin kā, ļaunais gars apstaigā visu apkārt, paskatās, mums paņem vēl 9 citu bitos ļaunos garu. Cik? 7 un atnāk atpakaļ, un vienāk ar visiem 7 vēl vairāk tev sliktāk vēl paliek. Tāpēc jāpiepild ar Jēzus, jāpieņem Jēzus, lai nebūtu vēl sliktāk. Un tagad es teikšu grēku nožēlas lūkšanu, un jūs vienkārši atkārtojat. Nav jānāk priekšā nekas sēdži, bet savā vietā Mātiņa atkārto piedzīmes no augšanas, un svētais gars iemājos tevī, un dzīve tev izmainīsies, iekšējais cilvēks izmainīsies uz visiem laikiem. Man tā bija. Es biju pēdējais narkomāns, un biju bandīts, un nezinu, kā es pieņēmu Jēzu. No rīta pamodas. Debesis ilāks. Kokiem lapas zaļāka, zālītes zaļāka, saulītes spožāka, tik laimīgs, es jūtos tik priecīgs, es domāju, kas tā man ir? Visu laiku es no rītiem pamatās tāds drūms, pelēk, un tā dzīve bija tāda, un man jāmeklē narkotikas, un tur bija jābūt, kā es pieņēmu Jēzu atbrīvojumā, nav viss. Un līdz šai dienai, pagājušai 8 gadi kaut kā, ka es pieņēmu Jēzu. 9 mēs? Varētu. 9 varbūt arī. Pagaidu, ne reizi, nav neuzpīpējis, ne lietojas narkotikas, ne kaut, pat neinteresē visu šitos kārļus. Un tie jāņi, zini, tie, tu man ir Dievs sirdī, man ir katru dienu jāņi. Zini, tādi, Dievi priecīgi. Nevajag uguns, kurā likt iekšā un dedzināties. Un papart ziedu meklēt. Man ir sieva, es esmu laimīgs. Man nevajag citas sievietes meklēt kaut kāds pa pasauli, tad skaidīt. Nekā pasaulē viena sieva apanīga, ņem nākošo, atkal nav no mīlestība beidzās pēc gada, atkal nākošo mīlestība beidzās. Un mēs, kad atpacamies visu mūžu vienīgā un uz visu laiku, un uzticams ir pareizi. Uzticams esi. Vienreiz skatījos draugos, bija tāda anekdāte. Draugi vakar skatījos, un tur stāv mācīties priesteris, un viņš lasa, zin, tie salaulājās. Pārīts, viņi salaulēs, un viņi teica, nu, gan priekos, gan bēdās, būsim kopā, līdz nāvi mums šķirs. Un tur viena meitene stāv malā, tā nofotografēta, es esmu nāvi. Zini, tāda nāvi, tāda baļo, tāda seksīga, tāda kaisīga meitene nofotografēta. Un tagad tie jāpecās, tad tas vīrs skatās, un viņi, līdz nāvi mums šķirs, tad viņi ir nāvi. Kas viņi šķirs, zini, tā rēta ganimdā. Līdz nāvi mums šķirs, tā meitene, es esmu nāvi, jūs izšķiršu.
anekdote, nu, tā arī ir. Cilvēks acis ieraugāt smukāks sievieti, viņš izšķirās. Domāju, es vairs nemīlu savējās, es mīlu tās. Un viņš izšķirās, un pēc pusgada atkal tā apnīk, man atkal citi ieraugāt vēl smukāk, un atkal gribās šķirties. Viņš saka, es nemīlu šitās, mīlu tās, un tā tik viņš šķirās. Nu jā, bet mēs nešķirāmies, kad tie, kas cik viņam ies, tie nekad nešķirās. Mēs mīlam savus sievas ļoti. Dievs mums tā dod, un mēs mīlam, un mums nevajag citas sievas. Es biju Ukrainā divu reizes koledžā. Vienreiz pie sievas, vienreiz pagājušajā bija viena. Pārējā pagājušajā bija viens pats koledžā, es biju viens pats. Man nebija sieva līdzi. Un bija skaists ukrainieks, tur gāja pa priekšu spēgāju. Un man svētais gars, viņš teica, ka tu lūdzi, kad es sāku labi skatīties. Neiekāru, tev nebūs iekāru, tā redzi, cits. Nu, es, nu, labi, čau, es saku, nē, nē, svētais gars piedod, es neskatos vairāk. Es paskatīties drīksniņš tagad, bet neiekāru, viņš neiekāru. Paskatīties, neiekāru, tev mājas ir sieva. Labi, labi, viss kārtība. Tā ir, Dievs palīdz mums tik vaļā. A, ja nebūtu es ar Dievu, tad būtu, opā, nezinu, kur būtu. Jau būtu jau kaut kā būtu iekšā vakarā. Tā, tātad, teiksim, grēku nožāles lūkšanu, bet no visas sirds jāsat. Jo mēs, ja savā sirdī ticēsim un mūtu apliecināsim, nepietiek tikai, ka mēs pasakām no tā, ja pasakam no visas sirds. Teiksim, dārgais kungs Jēzus, Mātiņa atkārt arī tu, dārgais kungs Jēzus, nāc manā sirdī, manā dzīvē un piedod manus grēkus. Atbrīvo mani no visa ļaunā. Paldies, Jēzu, ka tu izslēji savas dārgās asins un nomiri par mani. Un es ticu, ka tu esi augšām cēlies no mirušajiem un esi dzīves. Piepildi mani ar svēto garu un maini manu dzīvi. Es visiem apliecinu, ka es esmu izglābts. Es esmu ceļā uz debesīm, jo manā sirdī tagad ir Jēzus. Ik viens, kas šo grēku nožāles lūkšanu noskaitīja, tas kļuva par Dievu bērnu, un viņa sirdī tagad mājo svētais gars, Jēzus Kristus ar svēto garu. Un viņš ir jauns radījums Jēzu Kristu. Viss, kas bijis vecā dzīve, viss ir piedots. Viss, kas ir bijis jums, tas ir piedots. Viss, ko tev darīs, tev vairs nav. Kur tur spēlē atceļas? Viss tas ir piedots, tev vairs nav. Tev tās viss ir izdzēsts. Tu esi jauna, tev viss sākas jauna dzīve. Pareizā, viss ir piedots. Es biju narkomāns 15 gadus, man piedēva viss Dievs. Es vairs neesmu, man nekad nebūšu tāds. Viss kā dzīve, vecā dzīve, ko tik nedarīja, viss ir piedots. Pareizā? Viss ir piedots. Mātiņa, tagad tev viss ir piedots. Noskaitīgi grēku nožās lūkšanu. Nu viss, tagad ir piedots. Viss, ko tu darīji vakar vai aizvakar, ko tu pīpēji, viss ir piedots un tas jauns radījums. Un vairāk tev nevajag pīpēt, nevajag neko. Viss, jauns radījums. Nav ko bendēt savu miesu. Tas ir svētā gara mājoklis tagad. Tas ir svētā gara mājoklis tagad. Tā kā Dievs maina mūsu dzīves. Dievs, kad izmainīja manu dzīvi, es kļūtu pavisam citādāks cilvēks. Es sāku kalpot Dievam, es apsolīju, kad es gāju priekšā pieņemt Jēzus Kristu par savu kungu glābēju, es Dievam apsolīju, ja tu mani atbrīvosi, ja tu mani dziedinās, es tev kalpošu visu atlikušo mūžu. Un tā es kalpoju Dievam, visu savu atlikušo dzīves, tad kalpoju. Daru viss, kas manos spēkos, ko es varu, kā es saprotu, ko es māku. Daru lasu Bībeli un lūdzu Dievu. Mums vajadz katru dienu arī censties lasīt Bībeli katru dienu. Nu, censties. Parunāt ar Dievu, lūgt Dievu, sarunāties ar Dievu, jo viņš ir dzīvs, viņš ir svētais gars ir dzīvs, viņam ir, viņš ir persona, viņš ir dzīvs, viņš nav kaut kāds, nu, kaut kāds vējš vai kaut kāds, viņš ir persona, viņam ir jūtas, viņam ir, jo Bībelē, tas viss ir rakstīts Bībelē, pareizgāja, neatbēdiniet svēto garu, reiz, Bībele rakstīja, neatbēdiniet. Ka mēs darām kaut ko sliktu, mēs apbēdinām. Viņam sāp slikts, ka tu dari sliktas lietas. Ka tu ej kaut kur mātiņu, ka tu ej kaut kur pīpēt, vai kur piemēram svētām garam sāp. Viņam sāp, viņš visu Dievs mīl katru cilvēku, katru ikvienu.
Un viņš grib, lai visi cilvēki dzīvot normāli dzīvi, lai nebojāt sev. Viņš jau mums radīs, kāpēc, lai mēs sabojāt sevi. Ne? Viņš jau negrib, lai mēs sabojāt. Dievs ir Bībā, Dieva vārds ir kāpēc, lai cilvēki labāk dzīvot. Dievs jau ir labs, viņš jau grib cilvēkiem labi. Nekā cilvēki domā, ka kristieši kaut kādu reizē. Bet viņi nesaprot, tāpēc, ka tums ir mīļāk par gaismu. Zini, kāpēc cilvēki nenāk daudz pie Dieva? Viņi izvēlas tums darbs. Ja tums ir mīļāk par gaismu, kur ir gaismu, tad tums nevar pastāvēt. Reiz. Kā mēs, piemēram, atnākam, mēs izstādīšu piemēram, atnākam šeit uz šito telpu, ja? Te ir viss tumšs, ja? Mēs ko darām, ieslēdzam gaismu. Kur tums paliek? Pazūd. Tā arī, ka mums ienāk svētais gars. Mums pirms tam bija tums, kad ienāk svētais gars, viņš ir gaisa. Viss tums pazūd. Viņi vēl nevar, kur ir gaismu, tur tums nevar pastāvēt pareizi. Un kāpēc cilvēki nenāk pie Dieva? Tāpēc, ka Bībelē ir rakstīts, tā, nu, Jāņa evaņģēlijā 3. Kaut kur nodaļā 18, 19, vai palasīt tos pāns. Es tad nemeklēšu, nelasīšu, tur rakstīts, ka kāpēc cilvēki nenāk pie Dieva, jo viņiem tums ir darbi mīļāk nekā gaisa. Pareizi arī. Tāpēc cilvēki nenāk pie Dieva.